Jā, tik tiešām sniega maisam tas gals ir vaļā un jau vakar rīta pusē valsts rietumos sākās snigšana. Diena gan vēl vakar bija daudz viet arī saulēna, bet vakar pusē mākoņu daudzums palielinājās un aizvadītajā diennaktī valsts lielākajā daļā ir snīdzis, turklāt daudz viet arī putinājis un valsts lielākajā daļā šobrīd sniega segas biezums svārstās no 15 līdz 20 valsts austrumos, protams, stabili līderi Alūksne un Dagda, kur no sniega segas biezums jau tuvojas 50 centimetriem un, kā tu minēji, vēl tuvākajās dienās varēs noteikti ļauties ziemas sporta veidiem. Par to, kāda situācija ar braukšanas apstākļiem, tad šorīt uz valsts galvenajiem autoceļiem braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz autoceļiem izveidojies apledojums, tāpat arī vietām sniega sanesumi, un šī brīža informācija liecina, ka vietām Rēzeknes, Dagdas apkaimē, tāpat arī Kārsavas apkaimē braukšanas apstākļi ir īpaši slikti. Tur uz autoceļiem gan apledojums, gan sniega sanesumi, ceļi tiek tīrīti un kaisīti, bet vēl sliktāka situācija šobrīd ir uz vietējās nozīmes un tāpat arī uz reģionālajiem ceļiem, jo tie ir piesniguši un arī slideni. Šorīt mākoņu visai daudz, pastiprinājies arī dienvidrietumu puses vējš, Kurzemes piekrastē brāzmās līdz 13-20 metriem sekundē, bet arī valsts vidienē brāzmains dienvidrietumu vējš līdz 15 metriem sekundē. Šobrīd gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās ap nulli, nedaudz zemtās, vidzemē -1, -2 grādi. Dienā mākoņu būs daudz, daudz viet arī snigs, brīžiem stipri, putinās. Būs īsi brīži, kad arī debesis skaidrosies un starp mākoņiem izlauzīsies kāds saules stars, bet kopumā jārēķinās, ka nokrišņu būs daudz un ļoti intensīvi nokrišņi ir gaidām vakar pusēties Kars, Kurzemes, ziemeļrietumus un ziemeļdaļu. Un, kā jau minēju, daudz viet putinās un arī gan dienas laikā jārēķinās ar to, ka braukšanas apstākļi būs